Tagad atliek tikai noskaidrot, kurš ir Bennevis. Vai tur priekšā, vai šeit. Brīnumainā kārtā izbraucām caur Fort William. Tik daudz cilvēki, mašīnas, sapārkots viss. Šeit stāvvietiņas viss tūkšs, pa šo ceļu neviens nebrauc. Šīs ir smagākās vietas, starp citu. Un es ieraudzīju, kur no. Cilvēki iet. Re, kur tur augšā, redzi? Tad ir iespējams, ka Bennevis, varbūt tas ir tur kaut kur, aiz tā kalna, jo tur ir, kur cilvēki iet augšā. Tur mēs pabraucam garām, kur bija kempingi, nu. Kur var nolikties. Un no turienes cilvēki sāka lielo haiku, up the hill. Jā. Tā, super, lejā ir upe. Mēs braucam tagad uz priekšu mazliet, noliksim mašīnu pašā galā, šis ceļš atdurās pret. Situācija tāda, re, ko mašīnu noliek it kā šeit, tāda, nu, stāvā vietā. Patāli atpakaļ no vietas, kur es gribēju nolikt. Mēs kaut kādu praktiski, nu, pusstundu bijām sasprūduši, te vispār cilvēki. Tur tālāk ir parkings, kurš ir pilnībā pilns, un liels un mazs mašīnīgs visādas mēģina uz vienu uz otru pusi braukt, un nekas nesanāk. Un šī ir tā stāvvieta, uz kuru mēs centāmies atbraukt. Šeit mēs nosprūdāmies, te viss bija pilns ar mašīnām, un kaut kas gribēja atmuguris braukt apakaļ, kaut kas gribēja atmuguris braukt uz priekšu, viens uz vienu pusi, viens uz otru, viens pārkojās, un prespīr neviens neko netika veselu pusstundu. Kaut kā mēs no tās ķēzes tikām ārā, lai parodas un apakaļ, tagad atmuguriski un it kā nolikām tādā, nu, puslīdz legālā vietā. Mēs jūrimies, centāmies tev sazvanīt, bet nav zonas. Tā kā es ļoti ceru, ka mēs satiksimies kaut kad, nu, kaut kur. Nu, tur jau tā lieta. Mājās. Jā, nu, tur jau tā lieta. Vienīgais varbūt tas, ja mēs uzkošu tos pielāģus, varbūt tad mums parādītos kaut kāda zona, bet es nezinu. Un jā, mēs nevaram nesazvanīties, nepaziņot saviem draugiem savu lokāciju. Neko mēs nevaram izdarīt. Tā kā braukt apakaļ tagad uz Fort William. Es nezinu, vai tas ir prātdarbs. Nu, kaut kā tā. Bet vieta ir baigs mukā. Ja kādreiz atbrauciet uz šeieni, noteikti iespējams jābrauc no paša rīta, ieņemiet pirmo vietu tur kārparkā. Saliciet konus apkārt. Varbūt kaut kā tā, bet nu jā, tas bija ilgākais brauciens manā Skotijas vēsturē šodien. Pārbraukt it kā 100 km tikai bišķiņ vairāk un ko, 3 stundas praktiski. Tāpēc, ka pa ceļam bija visādi sastraigumi, tad bija tilts, bija paceļamais tilts, bija pacēlies uz ilgu laiku. Mums ir ājienās prātā ideja, mēs uzkāpt Bennevisā tagad augšā. Varbūt mēs varētu sazvanīt Juri. Mūsu draugi zin, ka mēs esam atbraukuši iespējams uz šiem. Varbūt viņi nezin, ka mēs esam šeit jau. Un šeit nav zonas vispār. Un mēs sazvanīties nevaram un īsti nevaram pateikt, ko darīt. Šeit vienkārši turpināt ceļu, iet uz ūdenskritumiem. Tas ir diezgan liels gabals. Un praktiski 2-3 stundas mēs būsim prom, jo projām bez zonas. Un es neko nesaprotu, braukt apakaļ uz Fort William tagad, vai kaut kur ķert, kur ir zona. Bet iespēja arī, ka viņi tajā Fort William tur. Viņi varbūt arī tur vairs nav. Viņi izstaigāšu, varbūt viņi brauc. Tur jau tā lieta. Varbūt viņi arī kaut kur ir, kur nav zonas. Reāli esam gravā, tur ir liela kalna, un mākuma pavirs, un taciņa iet uz priekšu. Nav ne jausmas, ja godīgi, dāmas un kungi, cik te kilometri bija jāiet. Iespējams, ka 5 uz katru pusi. Un kaut kādu vienu esam nogājuši točinā. Tā
tas būs kaut kas. Tur ir trošu ceļš pāri upei. Tas nav tilts iekārs trosē, tā ir vienkārši trosa. Ak, tu Dievs! Tā vai tā nāksies iet pāri, lai tiktu pie paša ūdens. Tā arī izskatās īstenībā, jo upe ir jāpāriet. А шо я мав робити? Дав хабаря, дав хабаря. Не можу на себе дивитись. Люди, як зупинитись? А шо я мав робити? Дав хабаря, дав хабаря. Как це є? А ви? Це ви нафіка, Яна. Що я далі? Аре, лайк. Зі кого ти є нахмась? In the mood for a switcher. I hit the function, hit the rosé till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a sticker. She picture perfect, so I told him I'm a flicker. Bill, I'm in the mood for a changer. I leave the city and return with my changer. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I've been sliding, shaking, moving, I've been popping in my city. Shawty say she love the way we do it with me. Kas pa cilvēku? Kā bija? Nu, izdarīju! Kas tev vairāk, kas tev visvairāk patīk visā šajā? Nu, zin kā, tu vienā brīdī man sapustējās, vai? Tu jau to veids, varu skatās, tur citi, nu, riktīgi, riska. Nu, vod, super, mēs to izdarījām. Vienīgā problēma, tā kā es gāju pāri, neviens tā kā neuzfilmēja īsti. Es filmēju, bet laikam nenošķiet pogu, vod. Tev vismaz pierādījums, kā ir, redzējām, kā gāju pāri. Riktīgi tāda sajūta. Kad tu eji pāri, nu, riktīgi. Nav tik vienkārši nemaz, tu tā tev kājas ļogās un visiem iesaku, bet ļoti uzmanīgi. Iešana leja ir krietni vieglāka un arī ātrāka. Vai ne? Tas nav baigais stāvums. Un vienkārši, visi forši, visi štokos. Vienīgi es tagad domāju, kur ir mūsu draugi. Jo mēs zonu nedabūjām, ne tur galā, ne šeit, nekur. Pilnīgi vienkārši tev nav zonas. Šeit vienīgais sakara varētu būt, ja tev būtu kaut kāds satelīti internets, varbūt vēl kaut kas tam līdzīgs. Bet pa lielam, nu, pamatīgs pārgājiens, bet pa ļoti smuku vietu. Pilnīgi iesaku. Un trošu ceļu obligāti noiet, tas vispār īzī. Es vispār īzī nogāju tikai pat, visnībā tik ātri nogāju, pat neesmu pat nepaspēju uzfilmēt. Lejā nogājām, vispār no ūdenskritam atnācām uz kārparku uz stāvlaukumu 20 minūtēs. No augšā iespējams mēs gājām kāds 40. Vod. Ar visu bildēšanu un tā, bet nu 20 minūtēs var un turies nokļūt apakaļ. Jāatrod, kur mēs nolikām mašīnu, ja viņi nav iekritusi aizā. Un jābrauc zonā, kaut kur iekšā pļānas, jādod cilvēkiem saprast, kur mēs esam. Tas ir čo. Jo mūsu komanda, ekipāža numur 2 vai numur 1, ņemot vairāk, ka viņi ir daudz, šeit nav. Un nav nejausmas, kur viņi ir. Kārbūts. Satikām draugus, draugi aizbrauca uz ūdenskritumu, darīs to, ko mēs jau izdarījām, bet mēs par to laiku paēdīsim šajā skaistajā vietā. Šitās te mums būs zastolica. Super vienkārši. Re, paskatīsimies, kas mums te ir, un uzēdīsim. Mēs varam uzvārīt kafijas ar citu reku. Viss mēs varam uzvārīt, ka mums galdiņš ir. Galdiņ klājies. Kas var būt labāks tiešām par pusdienām, par vistiņu? Ar skatu. Uz Lielbritānijas augstāko virsotni. Baigā šeit uzreiz ir. Oj, mēs vēl neesam izdarījuši vienu lietu, mēs neesam sasēņojuši sēnes. Reizi. Vajadzētu sēnes sasēņot un pagaršot. Skot sēnes, bet nav sanāks. Super, paskaties, kafiņu. Nē, nu super, tik liels prieks par šo galdu īstenībā. Par plītiņu. Un ceļš par šo komplektu, kur ir katliņš un panna, es jau reku, visu jau 100 reizes esmu izrādījis varbūt, bet no superīgi, vienkārši superīgs lietas, tiešām tiek ergonomiski. Vienkārši, 10 balles, riktīgi labi. Decathlon maksāja 29 mārciņas.
tikai okuns. Nu lūk, mēs braucam no Bennevisa, izdomājam doties tātad uz Invernesa pusi, vai ne? Un pa ceļumā apskatīt kaut kur piestāt pie Loch Ness, vai ne? Pie slavenā Loch Ness. Un, brāc, tas ceļš, ka to Loch Ness ir reāli, tev ir nu, tāds bez variantiem tu brauc. It kā jāizskaisti, bet tu neko reāli no tā ceļa neredzi. Viņš līkločiem iet gar to ezeru, visu laiku ezers ir vienāds, tāds, teiksim, vienmuļš pat, tā kā plata upe. Taisnes, otrā krastā tu redzi vienu to pašu. Nekas nav īstenībā, un respektīvi, tā mēs atbraucam praktiski līdz pašai Invernesai gandrīz vai jo. Gribējām tur piestāt kaut kur sākumā, īsti neatradām, domājām, varbūt smukāka vietiņa vai smukāka vietiņa neatradās. Es nesaku, ka ir nesmuka, bet tas Invernesa būšana ir tāda diezgan, nu, pliekana. Un es nezinu, kā te cilvēki vēl var par to laiku pamanīties, ieraudzīt kaut kādu monstru, vai ne? Ja viņi pat īsti piestāt nekur nedabū. Pats interesantākais ir, ka mēs tikko izbraucām pilsētiņu, kur saucās, lai Dievs stāv tagad man klāt, Drubna Dročit. Krievu pilsēta Skotijā. Oi, Dievs! Otrs ir tas, ka mēs satikām mūsu draugus tādēļ uz kaut kādām pāris minūtēm kārparkā, jo viņi divām ekipāžām devās tagad doties, devās apskatīt tos ūdenskritums un to trošu ceļu pāri upei, kuru mēs ar Aivu apskatījām. Nu, jau ir pagājuši 3 stundas īstenībā no tā laika, kopš viņi ir aizbraukuši, nu, joprojām neviens no viņiem no zonā. Tas nozīmē, ka viņi vēl ir tur, bet mēs esam atbraukuši jau uz Invernesa. Ka varbūt jūras iegāzās. Man liekas, ka jūras ir iegāzies iekšā ūdenī un visi viņi žāvē tagad. Jā. Oi, nu cerams, ka tas tā nav un mēs tagad, es nezinu, ko mēs tagad darīsim. Mēs tagad, nezinu, pabrauksim uz priekšu, mēs varam aizbraukt uz Moray Firth, uz to tur Moray, tur, kur cilvēki skatās to delfīns, uz Invernesa un paskatīties, blien, mūs, lai mēs ieraudzītu delfīns. Šeit, dāmas un kungs, gribēju parādīt jums Invernesu no citu skatu punktu. Invernesa ir tur, ot pāri tiltam. Mēs pārvacām pāri tiltam pāri, izbraucām caur mežu. Braucot pa mežu, es ceļu malā, protams, ieraudzīju daudz sēnes. Daudz ne, bet pietiekam, lai sanāktu vakariņas diviem. Un jā, atbraucam uz skatu punktu. Es sākumā domāju, skatu punkts būs kaut kur tur, un tāpēc mēs nomaldījāmies. Esam šajā vietā ciemats ar ļoti Nu, tā piebraukto bija tāda, ka es nedomāju, ka te vispār būs apdzīvota vieta. Tomēr ir. Tā kā, teiksim, jūras krasts un Invernes otrā pusē. Šāds stāsts, lūk. Ir baudām vieta vai nav? Nezinu. Iespējams, ka ir. Bet šodien jau ir uznācis liels nogurums, tāpēc man grūti par to spriest. Tu tieši šeit. Te ir soliņš, kur tu var palasīt. No šeienes paņemt grāmatu. Un kāds grāmatas tiek pieejams? Oi. Lūk šāds. Grišam. Nē. O, kompjuterspēles, nē, filmas īstenībā. Kaut kāds DVD diski. Paņem kaut ko? Kaut ko atstāj vietā. Lūk tā. Un kādreiz šeit bija iespējams telefons. No divanā kārtā Skotijā arī izrādās ir sarkani telefona bokši. Mūsu draugi brauc no tālās, Fort William pašlaik ir ceļā. Mēs mazliet te pabaudam apkārtni, gaidam savus draugus, kad viņi atbrauks no Invernesa. Invernesā viņiem ir haķiks. Bērni spēlējas, lūdzu brauciet. Marija, Kristīne, Ulbis, Sanda, Aija. Aija, vai tu gribēji šampiņā? Nē, viņa pieteicās uz šito. Sveicināt.
tīrena papīra. Nu, tu netrīkst teikt, tas tavs šurīt. Nesiņš, viss, holidays iet uz beigām. Mēs brauksim vēl pāris vietiņas apskatīt un dodamies mājās. Labs pasākums bija. Nav video fiksācija, bet no tā jau pasākums sliktāks nepaliek. Plāns ir tāds. Mēs tagad paēdam brokasts. Pēc rokas vibrē. Mēs paēdam brokasts un... Un dodamies lēnā garā caur kalniem, caur Loch Lomond un vēl visādām vietām, kurās mēs vēl neesam bijuši. Tā kā pa ceļam braucot, iebraucam tajās un ir agrs rīts, tāpēc ir bišķiņ piepampums, bet mēs tūlītās tu izlabosim ar vienu malku stipras kafijas. Kas notiek? Man jau notiek gar roka! Te ir padzerta, bez cukura pilnīgi vispār nelikām, vispār nevien grams. Un kā vienmēr, kā jau ierasts, ir pulkstenis kaut kādos desmitos, mēs atkal dodamies ceļā. Un šoreiz mums ir brauciens uz mājām, uz māju pusi, bet pa ceļam vēl šo to skatīsimies. Un jā, mūsu draugi brauc. Viņam vēl holidays nav beidzies, un viņi brauc uz citu vietu, bet mēs Raju dosimies uz Skotijas dienvidiem. Coffee time. Vai ne? Redz, cik smukas vietas te ir. Vājprāts. Nenormāli smuka upe, rekupēja sala pa vidu. Un tāda upe, kurā Nu, tošiņi kaut ko varētu noķert. 100 punkti. Un šādai upei sanāk braukt tagad garām. Paralēli visu laiku. Daudz kilometrus. Mēs braucam uz Lomondas pusi. Tas tā kā uz Glāzgavas pusi. Bet nebraucam pa lielo ceļu. Mēs izdomājam, ka mēs brauksim caur vietām, kurās mēs vēl nepaspējām pabūt. Un pie reizes tā caurbraucot, mazliet aplūkot, kas notiek šajos krājos. Nenormāls mokupi. Dāmas un kungi, ļoti skaists vietas mūsu maršrutā, bet šodien līs lietas, tā kā mēs daudz neko nevaram jums atrādīt. Un arī paši nevaram daudz nekur izskraidīt, bet te ir ļoti skaisti, godīgi šīs upes, ezeri. Ļoti foršas vietas, uz šeien varētu noteikti braukt un... Un dzīvoties te. Šās te ezers. Un jā, šī tā pati upe, ar kuru mēs laik braucam, četiņi ietiek ezerā. Nākamā apstāšanās vieta. Ciemats ar visai nepiedienīgu nosaukumu. Kilin saucās šis ciemats. Un pie upes, tūlītās jums parādīsim, Melna govs atnākusi padzirties. Kā tu
esi domāt, cik mums ir līdz mājai vēl stundas no šeins? 9, 10. Nu, 10, 9 nav, bet 8. Neesam nekur tālu aizbraukuši no iepriekšējās vietas, kur tikko kā govs pie upes dzēra ūdeni. Šī tāpat pilsēta, tikai no otras klints puses. Mēs te apstājāmies, tātad paskatījāmies kūpināto lasi. Šāda interesanta vieta. Viss smaržo pēc kūpinājumiem. Vecā kūpinātāja. Šeit ir pieejama visāda interesantas produkcija. Un mēs esam iegādājušies arī sev pagaršot viskija mucās kūpinātu lasi. Un noiesim to lejā, parādīsim jums ļoti skaistu krācītes. Teikšu tā, ar neapbruņot acis diez vai ir iespējams noteikt, vai šeit ir lases, bet es jūtu, ka viņš te ir. Noteikti lases ir un tas lases, ko mēs arī iegādājāmies. Pagaršošanai arī ir noteikti no šeit. Tas ir 100 punkti. Tu nevar būt savādāk. Lūk tā, ļoti interesanta vieta. Ja godīgi, šeit mēs tikko bijām piebraukuši otrā pusē, tā kā puskilometrs no šeit. Un tā upe bija tāda rāma, melna. Un paskatīties, kas notiek šeit. Tieši tāpat kā laika apstākļiem Skotijā. Te līst lietus un pēc pāris minūtēm tu esi vietā, kur ir spīd saule. Ko es tikko padomāju, re, kur šeit ir mājas vai nekur dzīvo cilvēki. Un tev šī skaņa ir visu laiku, tu nevar viņu izslēgt, ieslēgt. Visu laiku tev ir tāda ūdenskrituma skaņa. Ties kā ir dzīvot pie tāda ūdenskrituma? Nu te ir tie lāši, ir. Simpunkti. Ei, paldies par kafiju. Pastāsti vairāk par savu saldējumu. Nezinu, kaut kāds tāds un blūberī man vēl ir. Kā blūberī? Parādi, kā viņš saucas. Paga. Ok. Super, garšīgs. Gotiņa. Garšīgs. Tas no šīm gotiņām, kas tu ganās. 100 punkti. No šīm gotiņām, reka, un mums lases, reka, kur es noliktu lases. Tā, lai zinu, ka man ir lases. Nu, ja kāds iet, piemēram, garām paskatās, uz šitie mašīnā ir lases vai nav, reka? Ir. Tā kā biļeti, vai ne? Jā. Mēs piestāsim kādā citā vietā, nu tā, lai netērētu šo vietu. Un, jo zināms, ka ir daudz vēl skaistas vietas priekšā mums šodien. Un uzēdīsim lases un pateiksim, kā garšo lases, kas ir kūpināts. Viskī mucās. Ko tu tur klepo? Hirdu, saldējums izskurēja. Kur? A, kur viņš palika? Kāpēdīja viņu? Kas tās var brīdami? Pilnīgs čo. Dunduks esi? Nu, lūk, dāmas un kungi, esam pie Lomonda ezera. Tas ir viens no slavenākajiem un varbūt centrālākajiem ezeriem. Viņš neatrodas tālu no Glasgow's un Edinburgas, tā ir no lielām pilsētām. Un atrodas Lomondas Nacionālajā parkā. Ļoti, ļoti skaists šodien ezers. Un te ir ļoti, ļoti silts. Izbraucām ārā no tās vietas, kur mēs bijām. Un te ir kaut kādā 18 grādi, 19 grādi. Tātad pavisam vasarīgs, pat liekas, ka varētu mierīgi jau peldēt. Es jau es esmu pieredzis pie mazliet zemākas temperatūras, ne? Pa visu to ceļojumu laiku. Un tu liekas, ka šitas ir ļoti, ļoti sirds, ka riktīgi, nu tāds vasarīgs laiks. Un... Gribējām jau braukt tālāk, bet baigi kaut kā ieinteresēja. Ko tie visi cilvēki tur skatās ūdenī? Viņus arī ir paskatīties. Iespējams tā. Katrs nākamais cilvēks ir aizgājis, un īstenībā tur nekas nav, un es nav uzbārs kaut ko mēģinu saskatīt.
Apakšā vienkārši no vienas vietas ir tik daudz dzīves. Ārprāts. Esmu pārliecināts, ka man foto makšķerēšana vainagojās panākumiem. Kaut kāds zivtiņš tur ir, bet pirmīt kamera vēl nebija paņēmis kameru, protams, šo bija gludāks ūdens, un tās zivs tur bija krietni vairāk, tagad vairs neko īsti nevar redzēt. Zakona podlisti saucās. Lūk, esam pašā Lomonas ezera dienvidgalā. Un es domāju, īstais brīdis, lai nogaršotu to lasi, ko mēs esam iegādājušies šeit. Es domāju, ka viņi nav vērts vest projām no Skotijas, viņi vajag pagaršot Skotijā. Skotijā noteikti Skotijā ķers un kūpināts lasis garšo 100 reizes labāk. Lasīt man tā. Tā. Tu jau pasmaržoji lasi? Nā. Tu kaut kas jau bija pasmaržojis viņu? O, jā, super, riktīgi. Pēc rumu mucām, ne, pēc viskiju mucām smaržo. Ir forš. Superīt, superīs lasis. Mēs smērējam maizes, ēdam lasi un dodamies ceļā. Līdz mājai kaut kur no šejienes ir 7 stundas. Un pulksnes tagad ir... Ko, nāk 4 jau? Pus 4, 4? Jā, 4 dienu. 4. Vot. Nezinu. Kaut kaut pa nakti, vienu, ka būsim mājas. Superīgi, superīgi, superīgs pasākums. Laik patikās Skotijas trips. Foršs Skotijas ceļojums. Ļoti. Cepurnost. Sēžam, ēdam un skatāmies, ka kaut kas nemācēs uzvesties, kaut kam noraut ausis. Tonight, your body.